Ciao visiem! Mans vārds ir Kristīna un man ir prieks tevi redzēt manā kanālā. Ja tu šeit esi jau bijis iepriekš, tad tu noteikti esi pamanījis, ka man pēdējā laikā arvien retāk ir video. Un tam, protams, arī bija iemesls, bet tas, ko es šodien vēlējos jums pateikt, pirms es sāku šo te video, kas man ir paredzēts, es domāju, ka šeit sākšu uzturēties retāk. Protams, ne tik reti kā tagad reizi mēnesī. Es domāju, kādas 4 reizes mēnesī būšu šeit ar jauniem video. Bet es pamatā tagad sākšu strādāt Instagramā, jo man šķiet, ka tā ir daudz aktīvāka platforma nekā YouTube, jo man šeit YouTube nedaudz jau ir novecojis, tāpēc es šeit būšu nedaudz retāk. Šīs dienas šautaut aiziet šim te cilvēkam, es ceru, ka es rādu pareizajā vietā. Ja arī tu vēlies tikt pie šautauta, tad noteikti komentē kaut ko atpakšā un jā, tad varbūt nākamajā video tiksi. Un, ja vēlaties redzēt jaunas video manā kanālā, tad centīsimies tikt līdz 200 laikiem. Un tad jau runājot par šīs dienas video, šodien es palasīšu jūsu pieņēmumus par mani. Un patiesībā man bija ļoti bailes taisīt šo video tikai tā iemesla dēļ, ka es redzēju daudz ārzemju youtuberus un man patiesībā bija nedaudz baila tā kā uzzināt, ko jūs par mani domājat. Jo, kā jau saprotams, es redzu kaut kādu tēlu šeit. Un tas, ko es daru, tas, ko es runāju, jums liek kaut ko domāt par mani. Un man bija ļoti bēl patiesībā, ka jums būs kaut kādas sliktas domas par mani. Vai es likšos kaut, es nezinu, narkomāni vai vēl kaut kas tam līdzīgs. Tāpēc ķersimies klāt. Neesmu ļoti daudz lasījusi, es tikai tā virspusē izlasījusi. Tāpēc tagad iešu cauri. Man ir mans dators te. Un tad skatīsimies, kas ir sarakstīts. Pirmais pieņēmums, ņemsim tā kaut ko vienkārši, tev patīk make-ups un tu esi jauka. Jā, make-ups man patīk un pat jau es teiktu diezgan ilgu laiku. Un es esmu jauka, es teikšu, ka jā, es esmu jauka, es nezinu, kā citi cilvēki mani redz, bet teiksim, pret tuvajiem cilvēkiem, pret maniem tuviem draugiem un tā es esmu ļoti jauka. Un es arī cenšos pret citiem cilvēkiem izturēties diezgan jauka, protams, ja pret mani izturās. Man liekas, tu esi diezgan kautrīga. Es domāju, drīzāk nē, nekā jā, jo es nezinu, man šķiet, ka es esmu diezgan runātīga un arī es esmu YouTube, man šķiet, ka tas jau diezgan ir liels solis, jo man redz daudz, daudz cilvēku. Esi skaista un interesējies par kosmētiku. Paldies sākumā par komplimentu. Tas, bet es nezinu, vai tas ir pieņēmums. Un interesējos par kosmētiku, jā. Es varbūt neinteresējos, teiksim, par visiem jaunumiem, bet kopumā, jā, es interesējos. Man patīk lietot kosmētiku un patīk skatīties, kā to dara citi cilvēki un tā tālāk. Gudra un savas sliktās lietas neizpaud internetā. Gudra, es nezinu, vai es esmu gudra, bet es diezgan esmu apķērīga, man šķiet diezgan ātri pielicis. Un savas sliktās lietas neizpaud internetā. Es īsti no sākuma nesapratu, kā šo saprast, man tā kā divas versijas, kā to saprast, viena no tām ir varbūt tas, ko jaunieši dara, teiksim, visi tusiņi un visi, kas tur iekļaujās, bet es uzreiz varu pateikt, ka es neizpaušu tās lietas internetā tikai tāpēc, ka es to nedaru, es nelietoju alkoholu, nesmēķēju, es nelietoju narkotikas un pamatā arī netusējos, tāpēc varbūt tas bija tā domāts un varbūt sliktās lietas, varbūt sliktās īpašības. Nu tās es tiešām cenšos neizpaust internetā, tāpēc, ka es neuzskatu, ka kādam būtu jāzina par manām sliktajām īpašībām. Tev kosmētika sastāv no lietām, kas nav testētas uz dzīvniekiem. 50 uz 50. Teiksim, es labprāt izvēlos kosmētiku, kas nav testētas uz dzīvniekiem, bet tas arī nav mans galvenais tāds faktors, kurus ievēroju, kad spēku kosmētiku, jo man ir diezgan svarīgi šī brīdī tas, lai man nerodas kaut kādas alerģijas un lai tas produkts ir kvalitatīvs un reizēm ir tādi produkti, kas ir testēti uz dzīvniekiem, bet viņi ir ļoti kvalitatīvi, ļoti labi, tāpēc es arī nopērku. Tev nepatīk samākslotas lietas. Jā, man nepatīk samākslotas lietas, ļoti nepatīk, es pat varētu teikt, ka man vienkārši ļoti nepatīk, es ienīstu samākslotas lietas, man nepatīk, ka cilvēki nav patiesi, man nepatīk, ka kaut kas tiek izveidots bluži kā no māla, nu, es runāju par cilvēkiem, par viņu būtību, tā kā jā, esi ļoti jauka un pacietīga, nu, jauka pret tuvajiem, es pat nezinu, pacietīga, nu, diezgan, es diezgan varu izturēt, bet ja tas nāk laukā, tad tas nāk laukā.
ja tev ir tuvs draugs uzmet, tad ir grūti atgūt tavu uzticību pēc tam viņam. Ja man uzmet, tad es esmu iemācījusies nevis pēc tam kādam dot otru iespēju, vai arī mēģināt tam cilvēkam vēlreiz uzticēties, bet vienkārši pasūtīt pēc mājas tālāk, jo es neuzskatu, ka ir jāpiedot kādam, kas ir tev uzmetis. Jo, ja to cilvēks izdara vienreiz, tad tas varētu būt arī notikt vēlreiz. Oh, šī teikums bija ļoti, ļoti nesmuks. Vēlreiz sakot, es vienkārši pasūtu 5 mājas tālāk, nevis vēlreiz dot kaut kādas iespējas, lai man uzmet vēlreiz. Daudziem varbūt sākumā liecies iedomīgi, bet kad iepazīst, neesi tādu. Jā, ļoti daudziem tā šķiet, tāpēc, ka es pamatā ikdienā staigāju ar nopietnu saistes teiksmi, bez nekādām īpašām emocijām. Un tāpēc daudziem šķiet, ka es vienkārši tā kā eju un vienkārši skatos visiem tā kā. Bet patiesībā tā nav. Es vienkārši tajā brīdī kaut ko domāju, varbūt savā galvā, es esmu ļoti iedziļinājusies, kaut kur skatos, es nezinu, bet es neesmu iedomīgi šausmīgi. Tu uzreiz var pateikt, to visi saka, ka pirms iepazīstam, es liekas ārpus tik iedomīgs cilvēks, kā vispār ar tevi var draudzēties. Un tad, kad jau iepazīstās, tad saprotu tikai, ka es vispār neesmu iedomīgi, ka es esmu diezgan pieticīga. Esi ar savu viedokli un pastāvi par to, nebaidies izteikt, ko domā. Jā, lielākoties, bet tad, kad es runāju ar tādiem ietiepīgiem cilvēkiem, tādiem spītīgiem, kas pat tajā brīdī, kad es jau esmu uzvarējusi, nepiekāpjas, tad tādiem es tur īpaši neizpaušu savu viedokli, jo es zinu, ka tam nav īpaši jēga, bet ja es zinu, ka kādam cilvēkam nav taisnība un es varu ieskaidrot taisnību, tad jā, tad es noteikti pastāvēšu par savu viedokli, bet citos gadījumos vienkārši tāds, okay, labi, fine, un nepiekrīt, katram savus viedoklis. Tad diezgan neaktīvs cilvēks, un šito es īstenībā nesapratu, kā uztvert, ja runa ir par, es nezinu, sociālajiem tīkliem YouTube, tad, nu, Instagramā, jā, es esmu ļoti aktīva, tāpēc tam nevaru piekrist, bet YouTubeā es esmu diezgan neaktīvs, ļoti atvainojos. Bet ja tas ir runāts par mani kā cilvēku, vai es kaut ko daru ikdienā un tā, tad nē, es esmu ļoti aktīva. Nu, vienīgi sports nē, bet tam ir iemesli. Bet tā ikdienā es īstenībā ļoti daudz ko daru. Arī mājās daudz ko paspēju paveikt. Es diezgan daudz strādāju pie Instagram un domāju, piemēram, YouTube scenārijus videoklipiem, jo es parasti tādus video, kuri ir ieplānoti, kā piemēram 10, tur, nezinu, sieviešu tipi, kas man ir iepriekš bijusi tāds video, tur man ir konkrēts scenārijs sarakstīts, kāpēc nav šodien parunāt, pēc kur es arī vados, tāpēc nē, es drīzāk esmu aktīvs cilvēks, kas ļoti, ļoti daudz strādāja pie tā visa, un arī vienkārši ikdienā es ļoti daudz piedomāju pie tā, ko es daru, tā kā jau. Tev ļoti patīk atpūsties un visu atstāt pēdējo brīdi. Atpūsties man ļoti patīk, es piekrītu. Bet atstāts pēdējo brīdi tas īsti nav par mani, tāpēc, ka es parasti cenšos paveikt darbus nedaudz agrāk, lai man ir tā rezervīte, un gadījumā kaut kas ir nogājis greizi, tad es varu izlabot to. Ir īpaši skolas laikā tā bija, ka es lielāko daļu izpildīju iepriekš, jo es zināju, ka vismaz man būs brīvs vakars, vai būs vairāk brīva vienkārši kopumā laika. Bija, protams, darbi, kurus es paveicu pēdējā brīdī, bet lielākoties tomēr nē. Tas arī bija pēdējais. Es ceru, ka jums patika šis video, ka jums bija interesanti, ka arī, ja tev ir vēl kādi pieņēmumi, droši raksti man komentāros, vai arī raksti man Instagramā vēstulītē, un tad, ja būs pieteikami daudz, tad es uztaisīšu otro daļu šim video. Arī neaizmirsti abonēt manu kanālu un nospiest laiku, jo līdz ko būs 200 laika, tā es domāju publicēt jaunu video. Noteikti var piesakot man Instagramā un teikt, es esmu nomainījis savu nickname un es esmu @kristīne_d, tā kā es te kaut kur ielikšu, un tad jau līdz nākamajai reizei. Atā!